Par vilcienu satiksmi atbildīgās amatpersonas pēdējās dienās vairāk kārt uzsvērušas. Ieviešot jebkuru jaunu tehnoloģiju, pat pēc visrūpīgākās testēšanas, sākotnējā periodā jārēķinās ar dažādiem negaidītiem defektiem. Taču pasažieru neapmierinātība aug augumā, jo cilvēki iegādājas biļetes, lai laikā nokļūtu galamērķī, nevis lai kalpotu par testētājiem. Tādēļ šodienas tikšanās mērķis bija pieprasīt ražotājiem Škoda Vagonka risinājumus, kā jaunatklātos defektus novērst pēc iespējas ātrāk, lai vilcieni varētu sākt kursēt normālā ritmā. Škoda mums apsolīja 4 ļoti konkrētas lietas. Pirmkārt, tas ir papildu speciālistu klātbūtne Rīgā. Un faktiski 24/7 režīma pieejamība un komandas stiprināšana tieši Rīgā uz vietas. Šie speciālisti arī veiks padziļinātu defektu analīzi, apmācīs pasažieru vilciena mašīnistus, tāpat Škoda apņēmusies uzlabot krīzes komunikāciju un koordināciju. Tiesa uz Latvijas televīzijas vairākkārtējiem aicinājumiem paskaidrot notiekošo ar vilcieniem, Škodas komunikācijas cilvēki līdz šim izvairījušies sniegt atbildes. Arī Latvijas satiksmes nozares pārstāvi šobrīd plānojot, kā uzlabot situāciju, lai pasažieri pēc iespējas ātrāk tiktu informēti par viņu vilcienu kavēšanos. Tos kavējumus var redzēt aplikācijā kā notifikācijas. Līdz ar to es visu aicinātu mūsu Vivi aplikāciju ielādēt, un tā ir, nu, tā ir drošā vieta. Protams, ir tie, kas ir Twitter lietotāji, tur var meklēt, bet ja atrodas vilcienā, tad viennozīmīgi tie, tas ir mūsu personāls, tie ir konduktori, vai ja tajās stacijās atrodas kases, nu, tad var iet pie kasieriem, jo viņam arī šī informācija tiek operatīvi piegādāta. Tāpat var zvanīt uz pasažieru vilciena diennakts informatīvo tālruni 800076000. Pasažieru vilcienu vadītājs arī uzsvēra, Škodas eksperti visus atklātos defektus novēršot pat ātrāk nekā līgumā noteikts un, ja nepieciešams, strādājot pat cauru diennakti. Ģirds Zvirbulis, Krišāns Leitis, Edgars Poļkevičs, Latvijas televīzija.